Airobots Skuba ir pirmais un šobrīd vienīgais mājas lietošanai paredzētais grīdas mazgāšanas robots. Skuba mazgā grīdas bez cilvēka līdzdalības, automātiski pielāgojot savu tīrīšanas trajektoriju telpas konfigurācijai. Lai vienmērīgi nomazgātu katru telpas daļu līdz pat 5 reizēm, robots izvēlas atbilstošākos uzvedības algoritmus. Skuba mazgā flīzes, linoleju un ūdens izturīgas koka grīdas. Skuba veic 4 mazgāšanas soļus vienlaicīgi. Skuba sagatavo grīdu ar putekļu sūcēju savācot gružus un putekļus. Skuba izsmidzina tīru ūdeni no tīrā ūdens tvertnes. Skuba ar rotējošu birsti maigi bērž grīdu, lai noņemtu piekaltu šos netīrumus. Skuba iesūc netīro ūdeni atsevišķā netīrā ūdens tvertnē. Skuba mazgā arī zem mēbelēm, gar kailīstēm, seko sienām, ap virtuves mēbelēm un citās grūti pieejamās vietās. Skuba automātiski izvairās no paklājiem, pakāpieniem un citiem šķēršļiem. Ar virtuālo sienu varat noteikt robotam, kur tieši vēlties, lai tas mazgātu. Airobot Skuba – viedāks veids, kā mazgāt grīdas.